Re, viss ēters ir te! Labrīt! Latvija sasniegusi plaša nokrišņu zonu un dienas laikā daudz vietu ir gaidāms arī lietus. Valsts centrālajā daļā, valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē līs stipri un intensīvi, tāpat valsts austrumos vietām iespējams arī pērkona negais. Bet dienas otrajā pusē Kurzemē debesis skaidrosies un tur starp mākoņiem uzspīdēs arī sauli. Līdz ar to tur diena gaidām arī nedaudz siltāka, plus 16, plus 18 grādi, bet valsts vidienē, kā arī valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē, kur mākoņu būs daudz un visas dienas laikā ir gaidāms arī stipras un intensīvas lietus. Gaisa temperatūra vien plus 12, plus 15 grādu robežās. Valdošais būs mērens ziemeļrietumu vējš, kas valsts austrumos negaisa laikā var pastiprināties brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē. Rīgā šobrīd līst lietus, gaisa temperatūra plus 12, un arī diena ir gaidāma apmākusies un lietaina. Dienas otrajā pusē debesis pakāpeniski skaidrosies, un valdošais būs mērens mainīga virziena vējš. Un Latvijas vides Geoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru un intensīvu lietu, kas šodien dienas laikā skars valsts lielāko daļu. Rīgā un daļā Zemgales dzeltenais brīdinājums, oranžais brīdinājums par stipru lietu ir gaidāms daudz vietu Vidzemē, kā arī Zemgalē. Bet galvenokārt Latgalē un daudz vietu arī Vidzemē sarkanais augstākās pakāpes brīdinājums par stipru intensīvu lietu, kas gaidāms visas dienas laikā, kas var izraisīt akvaplanēšanu un, protams, arī zemāku vietu aplūšanu.